Re, viss ēters ir te! Šimeneša laikā no Rīgas ēku fasādēm būtu jāpazūd pēdējiem padomju varu slavinošajiem simboliem – sirpjiem un āmuriem. Nākamgad pārbūvējot Mūkusalas promenādi, šis simbols tiks izņemts arī no metāla margām gar Daugavu. Taču divas ēkas pilsētā sirpi un āmuri pagaidām saglabās. Tā ir Latvijas Zinātņu akadēmija un Lidostas pilve. Turpināja Kīnce. Rīgā vairs tikai dažām ēkām fasādes elementos manāms sirps un āmurs. Jau šomēnes tas pazudīs arī no atlikušajām, gan no Brīvības gatves 318. Ēkas, gan Kalnciem ielas 57. Pivnieku aģentūra tad organizēs liftu pacēlāju, un varbūt pat tas risinājums būs, ka nevis kals kaut ko nos, bet aizklās ciet ar kaut kādu materiālu ģipšveidīgu. Nākamā gada sākumā, veicot Mūkusalas promenādes renovāciju, šie simboli tiks noņemt arī no margām gar Daugavas krastu. Taču par divām ēkām eksperti bija viensprātiskā simbolika, to fasādēs paliek. Un tā ir Latvijas Zinātņu akadēmija un šī te ēka – Lidostas pilve. Spilves gadījumā gan lielākā vērtība ir tieši interjera ēkas iekšpusē, uzsver Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē. Tādu fragmentu gandrīz vai nu Latvijā šobrīd to varētu teikt, ka tas ir unikāls, kas ir saglabājies. Likums neatiecās uz valsts un reģionālās nozīmes kultūras pieminekļiem, un šajā gadījumā, tā teikt, prioritāri mēs vadāmies pēc likuma par kultūras pieminekļu aizsardzību. Attiecībā uz tiem sirpiem un āmuriem un PSRS ģerboni, kas ir redzams publiskā ārtelpā, tikko mēs šodien spriedām, ka tos varbūt tomēr varētu piesekt un vēl jādomā, tā teikt, par optimālāko veidu. Sirps un āmurs redzams arī virs Latvijas Zinātņu akadēmijas 14. Stāva logiem. Arī šos simbolus varētu aizsekt restaurācijas laikā. Tas varētu būt kontekstā ar kādu kopēju ēkas jau remontu, kad, pieņemsim, notiek fasādes remonts restaurāciju. Pagaidām simboli paliek. Akadēmijas pārstāvis vēsturnieks Guntis Zemītis atzīst, ka ēkas saimniekiem bijušas arī iekšējas diskusijas. Vienmēr ir šķits, ka tas varbūt ir tāds svešķermens Rīgas sejā, bet atkal no otras puses es novērtēju to, ka tā tomēr ir savu laiku piemineklis, viens no tiem nesliktākajiem piemnekļiem. Un es domāju, ka šajā gadījumā es saprotu, ka tur ir arī tehniskas problēmas, ka to nokaut nevar tik vienkārši tīri tehniski. Taču veicot ēkas renovāciju, sirpu un āmuri visticamāk varēs aizstāt ar kādu citu fasādes elementu. Laika, kad tiks veikts šīs rekonstrukcijas, kad vienkārši nedarot šajai ēkai kaitējumu arhitektoniski, viņu var aizstāt ar kādu citu šo visnotaļ neitrālo simbolu. Visi pārējie padomju varu slavinošie pieminekļi un simboli no pilsētvidas jau pazuduši. Aikīns Ivora Šepickis, Latvijas televīzija.